sēž žakscējojis un krāj pieredz. Ir gaisa laiks un pie daudz kā arī esi pieredz. Esi pieredz, ka dzīve nesniec to, ko prast. Un nav tik viegli atminēt viņas dzīves stāst. Tas neapēdīt, tas tikai dod spēku strādāt. Jo dar ar prieku, nav citu to manā prātā meklē. Jo dienas, tā paiet visas manas dienas. Un būtu priecīgs, ja mēs varētu tikties daudz biežāk. Šodien nemiers, domas citās noskaņās. Gribu laisties prom tur, kur citu tikai noskatās. Uz brīdi pazust aizmirst visu, kas apkārt notiek. Nojaukt robežu, justies brīvus un nesasniedzams. Cieņi tiem, kas kultūrai radījuši leģendas. Tā kā terapija, kas līdz neticīgos nenes. Un zini, man vienalga, lai tās sienas stājas ceļā. Esmu gatavs strādāt pilnē, dot sevi dzējā. Sākās tas laikam kaut kādās 2009. Gada beigās. Sākās tā, ka Cēsīs jau ar to kaut kādu laiku kaut kādi cilvēki jau nodarbojās. Tad izdomāju arī es pamēģināšu. Sāku rakstīt, bet tas nopietnākais sākums bija tajā brīdī, kad es aizbraucu uz MM studiju, pie Misteru ierakstīju savu gabalu vienu. Un no tā brīža arī Misters man pieaicināja uz vairākiem kaut kādiem pasākumiem, uz kaut kādiem kopdarbiem. Un no tā brīža, jā, es varētu teikt, o jā, nu, beidzot es sajūtu to garšu, kad es gribu tur būt un gribu kaut ko pateikt. Sākumā tas bija varbūt tā, nu, testējot vai ne, ko es vispārībā, nu tas nebija nopietni, tas bija vienkārši, kā visiem lielākai daļai, izdod vienkārši gabalu un skaties, kas notiks. Un jā, un šī variantā, kad es ierakstījos jau pie Mistera un sākās visi kopdarbi, tas laikam sākās jā ar CS Hip-Hop, viņš man uzveicināja uz CS Hip-Hop gabalu, un arī kopš tā brīža es sapratu, tas ir priekš manīm un man to vajag. Kā nonāca pie šāda niknējuma? Tas patiesībā sākās jau pašos pirmsākumos, jau tajā brīdī, kad es domāju, uzrakstīju pirmo dziesmu kaut kādu, un es domāju, ielikt viņu internetā, man nebija tāds iesaukums vai uzvārds tāds, ko varētu likt par niknējumu. Pats sākums bija man viss, kāpēc es sāku klausīties, bija dēļ Eminem, un tad par godu viņam tā kā atvesinot, bet paņemot viņu pirmo vārdu, vai ne, ielikt sev tādu niknējumu, protams, ieliekot internetā, nezinot, cik man tas nopietni aizies. Tā visa lieta, un tā tas viss aizgāja tik nopietni, ka esmu vēl ar vienajā šeit, un kāpēc mainīt niknējumu. Tas ir savā ziņā, tas nes līdz kaut kādu no pagātnes kaut kādas ziņas, kāpēc es vispārībā ar to aizsāku, kas man ievilka tajā visā, kas bija tas mākslinieks daļa, kur es pievērstos vispār tipumā. Ir tā, ka visu laiku ir kaut kādas sagatavas, kaut kas tiek taisīts, ir tā grūti prognozēt, bet nu es ceru, ka drīzumā kaut kādu mēnešu laikā es kaut ko izdošu, jo ir vis kaut kādas solo gabali, bet jo tālāk es eju, jo vairāk es kūstu tā kā pret sevīm prasīgāks, un es sarakstu gabalu, viņš mani stāv jau datorā, viņas kompīja ļoti daudz gabalu, bet es nejūtu īsti to 100% pārliecību, es viņu gribu izlikt ārā. Viņš varbūt skan labi, man klausoties vai ne, bet es gribu kaut ko vairāk. Albums, jā. Es biju sarakstījis, ja godīgi, sarakstījis mikstēpu, un ir tā, ka es to mikstēpu nolēmu neizdot. Jo es izdevu pāris gabals, pēc tā mikstēps jau bija sarakstīts, izdevu pēc tam, viņa aizgāja. Un es sapratu, klausoties, ka mikstēps ir okei. Okay. Viņš ir materiāla ziņā ir okei, bet varbūt tajā līmeņa ziņā es gribēju kaut ko vairāk. Un es noteikti nesteikšos ar relīzes izdošanu tikai tādēļ, lai būtu relīze. Es ceru un es gribu izdot relīzes, kuru klausīsies. Tāpēc, jā, es nevaru neko solīt par relīzēm. Mans vēstījums. Vairāk ieklausīties pašos izpildītāju lirikās un sākt saprast, ko viņi cenšas tev pateikt. Un varbūt, okei, okay, ir šādos pasākumos varbūt ir ballīšu muzonam nav ne vainas, vai ne? Bet manuprāt, tas viss hip-hopa pati tā būtība ir kaut kādu, tu nesi kaut ko klausītājiem kaut kādu stāstu. Un es vairāk gribētu arī pašiem cilvēkiem ieteikt atbalstīt varbūt tos, kas vispirms nes kaut kādu savu tā kā vēstījumu. Un pēc tam varbūt vērsties pie tā, kas ir varbūt izklaidējošāks. Okei, okay, abas puses ir vienlīdz labas, vai ne? Bet es vienkārši novēlu visiem būt inteliģentākiem, vai ne? un novērtēt otru darbu un tik ātri varbūt nenolikt, vai ne? Varbūt palikt malā neitrālākam, neizteikt varbūt savu viedokli, lai tas viss augt. Un, protams, atbalstīt vienmēr visus, kas ir apkārt, lai tā kultūra aug, lai mums ir kaut kāds iemesli veidot pasākumus un, protams, nāciet uz pasākumiem. Jā.